Re, viss ēters ir te! Gan tieši saistē, gan klātienē studentiem no Ukrainas Latvijas universitāte šoruden piedāvā intensīvas apmācības iekšpolitikā un ārpolitikā. Ņemot vērā pašreizējo ģeopolitisko situāciju, uzsvars likts uz Eiropas Savienības politiku un Ukrainas ceļu uz to. Kursi studentiem no Ukrainas ir bez maksas un interesi par tiem milzīga. Plašāk stāsta Vita Anstrate. Sofija Petrova ir no Mariupoles. Mariupoles valsts universitātē jaunietes studē starptautiskās attiecības. Kopš sākās karš Ukrainā, viņas ģimenei izdevās pamest okupantu nopostīto ostas pilsētu un dzīvi veidot no jauna Ukrainas vidusdaļas pilsētā Čerkasi. Latvijā jaunieti ieradās septembrī, lai mācītos jauno profesionāļu skolā Latvijas universitātē, un šeit viņa uzturēsies vēl līdz decembrim. Kad beigsies šī programma, es arī atgriezīšos Ukrainā. Pašlaik dzīvot Ukrainā ir bīstami, bet mums tās ir mūsu mājas. Mana pilsēta ir pilnībā nopostīta, bet ne visa mana valsts, un tur es gribu dzīvot. Vairums studentu no Ukrainas šīm apmācībām pieslēdzas tiešsaistē. Sofija ir viena no retajiem jauniešiem, kas studē klātienē. Apgūst iekšpolitiku un ārpolitiku, apsver iespēju studēt maģistrantūrā ārpus Ukrainas, varbūt Latvijā. Es uzzinu ļoti daudz par Latviju, un pašlaik Ukrainai un Baltijas valstīm ir ļoti cieša sadarbība. Kopā projektā iesaistīti 176 studenti no Ukrainas, sākot no bakalaura līmeņa līdz pat doktorantūrai. Un viņi visi var izvēlēties apgūt sevi interesējošu studiju saturu, noslēgumā pretī saņemot starptautiski atzītu sertifikātu no Latvijas universitātes. Programma Ukrainas studentiem ir bez maksas, projekts saņēmis ārlietu ministrijas finansējumu un tā mērķis ir sniegt atbalstu Ukrainas eiro integrācijas centieniem. Tāpēc uzņemti jaunie un topošie profesionāļi, kas studē tādas nozares kā ekonomika, politika, jurisprudence. Interese ir pat lielāka nekā cerēts. Faktiski mēs cenšamies maksimāli viņus sagatavot tai realitātei, kā ir, kad Ukraina būs Eiropas Savienība. Bet, protams, tur ir arī ļoti daudz pirms iestāšanās mājas darbu, un arī šos mēs daudz diskutējam. Patiesībā šāda sadarbība, kā tu arī skaisti sauc attīstības sadarbība, viņa ir appusēja. Mēs ne tikai dodam, bet mēs arī iegūstam. Es ļoti ceru, ka pēc studijām es strādāšu kādā starptautiskā nevalstiskajā organizācijā. Man ļoti patīk Baltijas valstis. Būtu lieliski strādāt kādā organizācijā, kam ir sadarbība ar Baltijas valstīm. Es vēlētos stiprināt saites ne tikai starp mūsu institūcijām, bet arī cilvēkiem. Latvija, Lietuva un Igaunija mums ļoti palīdz, un es uzskatu, ka pēc kāda laika mums būtu jādara daudz jūsu labā. Un atrašanās Latvijā mazliet palīdz arī brīžiem atslēgties no domām par notiekošo Ukrainā. Sofija piedalījusies Ukrainas studentiem rīkotā ballītē, apmeklējusi Jūrmalu, Siguldu un šajās brīvdienās dodas apskatīt Rundāli. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas Televīzija.